Re, viss ēters ir te! Bet jāteica, ka Krievijas karaspēks jau 37. Dienu turpina iebrukumu Ukrainā, iznīcinot pilsētas civilo infrastruktūru, izraisot civiliedzīvotāju nāvi. Tikmēr Ukrainas bruņotie spēki nepiekāpjas iebrucējiem un nodara būtiskus zaudējumus arī ienaidniekam. Kara gaitu mēs šorīt analizēt lūksim bijušajam Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku komandierim, atvaļinātajam pulkvedim Igoram Rajevam. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja nu kara darbība Ukrainā turpinās un vēl viena nedēļa riņķīga, kad tikāmies ar jums un analizējam notikumus, par ko liecina šīs nedēļas notikumi, kas būtu tas būtiskākais, ko jūs izceltu? Jā, pirmais, ko es gribu izcelt, tas tomēr, ka man diemžēl bija taisnība, kad mēs nedēļu atpakaļ runājām par to, ka vairāki analītiķi saka, ka nu, iestājas tāds status quo, kur neviena ne otra puse nevar gūt nekādus būtiskus pamatus. Es toreiz teicu, vajag pagaidīt vēl kādu laiku, mēs redzēsim, kā viss attīstīsies uz priekšu. Diemžēl tā situācija mainījās ne uz labāko pusi, neskatoties uz to, ka miera sarunu procesā it kā Krievija nāca ar it kā pozitīvu paziņojumu par to, ka viņi atvilks spēkus no mazinā savu darbību pie Kīvas un Černigavas. Patiesībā tas viss rezultējās tamā, ka tie spēki pārvietojas uz Doņeckas, Luhanskas virzienu, un tur Krievijas spēki tagad veido divus spēcīgus grupējumus, ziemeļos un dienvidos, un tur kaujas uz doto brīdi būtiski aktivizējās. Nu, man liekas, ka tomēr līdz galam nevarētu teikt, ka nekā laba nav, jo mēs katru dienu ziņās arī stāstām par apdzīvotajām vietām, ko Ukrainas karaspēks atbrīvo no Krievijas karaspēka. Jā, jums ir taisnība, jo vairākās vietās gan Harkovā, gan Nikolaevā, gan Ahtirkā, tur starp citu pirmo reizi, tad, ja es nemaldos, 93. brigāde, ne, 93. ir diena, 83. Viņa ir pavirzījusies no Ahtirkas uz pilsētu Sumi, un agrāk tur nebija koridora starp šīm divām pilsētām. Viņas tad attiecīgi tagad ir savienojušās savā starpā. Un arī tas pats noticis pie Harkovas reģiona, kur Krievija visu laiku mēģināja atsist tādu pilsētu Čugujeva, kur bija vēl viens Ukrainas kontingents. Tad šī brīdī tad viņi ir savienojušies, un viņiem ir izveidojis savstarpējs koridors, un viņi var darboties kopā. Bet tas ir iespējams tādēļ, ka Krievu spēki, Krievu armija atvelk savus spēkus no šiem reģioniem, un tas tad attiecīgi arī paver Ukrainas spēkiem iespēju dot pretuzbrukumus. Bet tāds militārs pārsvars nevienā pusē šobrīd nav gūts. Uz doto brīdi pagaidām mēs nevaram teikt, ka vienai vai otrai pusē ir pārsvars. Ko mēs redzam, ir tā tendence, ka Krievi pārsvieš ar vien vairāk spēkus uz Doņecku, Lugansku. Bet pagaidām tādas būtiska progresa, kur mēs varam pateikt, ka viņi ir uzlauzuši aizsardības līniju vai viņi ir kaut ko aplenkuši. Nē, tā nav, jo Ukrainu spēki pagaidām veido tad jaunas aizsardzības līnijas un pagaidām notur viņu uzbrukumus. Nu, cerēsim, ka tas tā arī paliks. Jā, nu, runājot par pārgrupēšanos arī Ukrainas, tad šis te komandējušais ģenerālštābs arī ar šādām ziņām nāca klajā, ka Krievija visticamāk pārgrupējas. Tā tiek runāts arī par Baltkrievijas iesaisti. Mēs esam vēstījuši Baltkrievijas armiju, joprojām neiesaistāt, bet uzbrukumi no Baltkrievijas teritorijas notiek. Un arī šorīt ziņojām par to, ka trīs Iskander raķešu kompleksi uz Baltkrieviju Gomeļā esot pārvietoti. Ko tas nozīmē turpmākai kargaitai? Uz doto brīdi tas nav būtiska izmaiņa, jo Krieviem pietiekoši daudz, tai skaitā arī Iskander kompleksu ir šī reģionā. Iespējams, tas nu, tā ir vienkārši taktiskā vienību manevrēšana, pārvietošana no vienas vietas uz otru. Vai tam būs kaut kādas tālāk ejošas sekas, mēs redzēsim. Jo man pats reiz visvairāk uztrauc tas, ka visi tie spēki, kas atradās pie Kīvas ziemeļrietumu puses, tās desantu divīzijas un desantu brigādes, kas bija tur, viņas tagad izvestas uz atpūtu uz Baltkrieviju. Un viņas atrodas Baltkrievijā. Viņas bija kaujā vairāk kā mēnesi, viņam ir nepieciešama atpūta, papildināšana ar cilvēkiem, resursiem un visu pārējo, kas potenciāli nozīmē, pēc aptuveni divām nedēļām viņas būs gatavas doties kaujā atkal. Un tad pie visas tās plašās Ukrainas Baltkrievijas robežas, mēs nevaram paredzēt, kurā tad virzienā šīs vienības dosies turpmāk. Un tad tas draudz uzbrukumam no Baltkrievijas puses būs daudz lielāk. Nu, varbūt, ka divu nedēļu laikā miera sarunas tomēr pie kaut kā novedīs. Nu, cerēsim, jo mēs zinām, ka tieši
politiķi tad var pārtraukt karu. Neobligāti ir jāiegūst apcīm redzamu skaidru militāru uzvaru. Ja Ukraina pēdējās dienās cer caur humāno koridoru no aplenktās Mariupoles evakuēt iedzīvotājus un nogādāt arī humānās kravas, Krievija vakar paziņoja par uguns pārtraukšanu Mariupolē. Evakuācija vakar tā arī netika sākta, no arī iepriekš. Šādi mēģinājumi ir... izgāzušies. Pāris reizes tomēr izdevās izvest cilvēkus no Mariupoles, un tagad tur ļoti aktīvi darbojas sarkanais krusts. Ja viņi arī tas tieši bija viņu koridors, ka viņi paziņoja, ka tā evakuācija notiks vakar. Nu, kaut kas, acīm redzot, tur uz vietas ar koordināciju nesalikās kopā, tāpēc tas nenotika. Bet viņi tur darbojas ļoti aktīvi, un tad viņi ir riktīgi noskaņoti tad palīdzēt civiliedzīvotājiem, kas atrodas Mariupolē. Ja starp citu, aizvadītajās dienās ziņās arī pavīdēja vests par to, ka uz Baltkrievijas slimnīcām ir nogādāti Krievijas armijas karavīri, kuri ir dabūjuši radiāciju. Viņi esot Černobiļas apgabalā veikuši kādus darbus, kā rezultātā arī gūši apstarojumi, kas varētu novest pie ļoti smagām sekām veselībai. Cik vispār šādas ziņas, ko tas liecina par to, kā darbojas Krievijas armija? Cik tai rūp savi cilvēki? Pirmkārt, ja jūs ieejat Černobiļas zonā, kura jau pati pa sevi tagad ir atdalīta speciāli, un tur nav cilvēku, un tur nedzīvo ne cilvēki, tikai meža zvēri paskraida laiku pa laikam. Ja jūs apzināti savus cilvēkus liekat, tur jūs no paša sākuma tad pakļaujat viņu dzīvības un veselību riskam. Pirms mēs izdarām kaut kādus secinājumus par to, kas tad tur notika un kā tas viss notika, tad ir jāsaprot tomēr, jādabū vairāk faktoloģiskas informācijas, kas tad patiešām, cik stipra tas apstarojums ir un cik daudz viņi ir slimi. Bet principā jebkādas darbības pie kodola elektrostācijām, es jau teicu sen, jo tālāk militāra personas būs no šiem objektiem, jo labāk un drošāk būs mums visiem. Jūs jau minējāt tātad aktīvu karadarbību Doņecka, Luhanska. Kādas ir jūsu prognozes, ko mēs redzēsim turpmākās nedēļas laikā? Turpmākās nedēļas laikā mēs redzēsim ļoti smagas kaujas. Mēs redzēsim smagas kaujas gan uzbrukumā no ziemeļiem virzienā Izjums, Slavjansk, Kramatorks. Mēs redzēsim smagas kaujas dienvidos, kur tad Krievu spēks mēģinās tad izlausties cauri Ukrainas aizsardzības līnijām, lai savienoties ar ziemeļu grupējumu. Un es paredzu, ka arī visā frontes līnijā, kur karo tu pašpaslidināto Doņeckas un Luhanskas armijas korpusi, tur arī būs ļoti aktīva darbība. Tāpēc mūs sagaida diemžēl ļoti aktīva un ļoti vardarbīga nedēļa. Kā ar uzbrukumiem no jūras pilsētām, kas atrodas piekrastē? Šī gadījumā tā varētu būt tikai vairāk tas būs skars Mariupoli. Jo, diemžēl, ir jākonstatē faktu, ka Krievija tomēr viennozīmīgi nolēmusi piebeigt Mariupeles pilsētu. Tāpēc, un tagad mēs redzam, ka tā kauja nonākusi fāzē, kad īpaši nekādu progresu viņi panākt nevar. Un tā ir tāda paradoksa lieta, jo vairāk viņi grauj ēkas, jo patiesībā labāk ir aizsargiem, jo uzbrūkošiem spēkiem, jo grūtāk ir iet uz priekšu. Tāpēc es ceru, ka tomēr netiks pieņems lēmums pilnīgi nobombardēt visas atlikušo Mariupoles daļu līdz pilnīgiem gruvešiem. Tomēr tur tiks panākts kaut kāds humanitārs risinājums šim jautājumam. Kā ar Odesu? Tur līdz šim tādi ārkārtīgi lieli uzbrukumi nav bijuši. Jā, Odesā principā ir viena no tām pilsētām, kur Krievija tieši uzbruka specifiskiem militāriem un vadības objektiem. Tāpēc es domāju, ka tas jāturpināsies, bet Odesa tagad ir pat ne sekundārs, bet tas ir treškārtīgs jautājums, ja vispār kādreiz Krievu karaspēku līdz Odesai nonāks. Tāpēc visu pagaidām uzmanību koncentrējam uz Mariupoli. Kādēļ tā? Un Doņecku, Luhansku. Tāpēc, ka tas ir pārāk tālu, Krievija ir absolūti nepietiekoša. Ja mēs tīri militāri skatāmies uz to jautājumu, viņi nepietiek spēku pat, lai cīnīties ar Doņeckas un Luhanskas korpusu. Un viņiem vajadzīga ļoti, ļoti liela veiksme, lai viņiem tas manevrs, ko viņi tagad veic, izdotos. Un tāpēc runāt par to, ka viņi kaut ko darīs Odesā, tas ir ne šī mēneša jautājums, pat pieņemot to, ka šodien ir pirmais datums. Mēs atļausimies cerēt, ka veiksme agresora pusē nenotiek.